Labrīt, labrīt visiem. Vēlreiz man gan jāsāk ar pašu svarīgāko. Man ir pazuduši dūrāņi, un ja nu kāds tos ir redzējis, tad šokolāde no manis, jo šajā rītā cimdi noteikti nodarēs. Gaisa temperatūra valsts austrumos pazeminājusies zem 0 grādiem. Rietumos gan nedaudz siltāks. Mākoņi no rīta ir maz, pušlēns līdz mērens vējš. Un šodien nokrišņus sagaidīsim tikai vēlā pēcpusdienā un vakarā, kad mūsu teritoriju no rietumiem sāk šķērsot plaša nokrišņu zona. Un tā atnesīs gan lietu, gan arī slapju sniegu. Dienā termometrs tamiņš šodien pakāpsies līdz 0, plus 4 grādiem, Rīgā plus 2, plus 3 grādus silts, un arī Rīgā vakarpusē būs gaidāmi nokrišņi, bet dienas pirmā puse gan būs itin saulēna. Savukārt no brīvdienām siltāka būs sestdiena, kad termometrs tamiņš vietām Kurzemē valsts centrālajā daļā sasniegs pat plus 8 grādu atzīmi. Taču šis siltums būs uz īsu mirkli, jo pēc tam svētdien jau vēsāks, un nākamnedēļ Latvijā atgriezīsies sals un sniegs. Tas man arī šobrīd viss.